sala e quarto. Mēs tie plazētos veikals izsteigājām. Pilnīgi visas. Mēs tur vairāk kārtīgi. Mēs visas, pilnīgi visas izgājām veikals. Tur vispār nebija. Tur visas, visas, visas veikals. Mēs atskatījāmies un tur pilnīgi nekā nebija. Pilnīgi nekā? Nē, absolūti pilnīgi nekā nebija, tikai veikali. Pilnīgi nekā nebija? Nē. Tur līgzdes augšā kaut kur ir šie kalni. Nu, kur tu paliki? Jā, pagājies man pazudi. Re, kur papagāja līdzinās. Ir taču papagājums pareizi. Ir, jā. Te viņi dzīvo.